Es slavēšu to kungu vienmēr. Viņa teikšana aizvien būs manā mutē. Mana dvēsele ir līgsma par manu kungu, viņu daudzinādama. Cietēji, lai to dzird un priecājas. Slavējiet līdzi ar mani tā kunga godu. Kopā teiksim viņa augsto vārdu. Es meklēju to kungu, un viņš man atbildēja. Viņš mani izglāba no visām manām izbailēm. Uzlūkojiet viņu un tuvojieties viņam priecīgi. Tad jūs starosiet, un jūsu sejas nepazīs pazemojuma. Kas bija postā, grīmis sauca, un tas kungs viņu uzklausīja un izrāva viņu no visām viņa bēdām. Tā kunga eņģelis apmetas ap tiem, kas viņu bīstas, un tos izglābj. Baudiet un redziet, cik tas kungs ir labs. Svētīgs tas cilvēks, kas pie viņa tveras un uz viņu paļaujas. Bīstieties to kungu, jūs viņa svētie, jo kas viņu bīstas, tie nepazīst trūkuma. Jauniem lauvām jācieš trūkums un bats, bet kas to kungu meklē, tiem netrūks nekāda labuma. Nāciet šurp, jūs bērni, un uzklausiet mani. Es jūs mācīšu to kungu bīties. Kas ir tas vīrs, kas mīl dzīvi un ilgojas pēc gara mūža, lai redzētu labas dienas? Tas, lai sargā savu mēli no ļauna un savas lūpas, ka tas nerunā viltīgus vārdus. Novērsies no ļauna un der labu, meklē mieru un dzenies pēc tā. Tā kunga acis vēro taisnos, un viņa ausis uzklausa viņu palīdzības saucienus. Tā kunga vaigs ir vērsts dusmās pret visiem, kas dara ļaunu. Viņš izdeldēs viņu piemiņu no zemes virsus. Kad taisnie sauc, tad tas kungs viņus uzklausa, un viņus izglābi no visām viņu bēdām. Tas kungs ir tuvu tiem, kam salauztas sirdis, un palīdz tiem, kam satriekts un noskums prāts. Daudz ciešanu taisnajām, bet no visām tas kungs viņu izglābi. Viņš pasargā visus viņa locekļus, neviens no tiem netiek samētāts. Bezdievīgo nokauj viņa blēdība, un kas ienīst taisno, tiek kritīs grēkā, un tiem tas būs jānožēlo. Tas kungs izglābi savu kalpu dvēseli, un nekā ko nožēlot nav tiem, kas uz viņu paļaujas.